Re! Viss ēters ir te! Krievijas iebrukums Ukrainā ir lielākais militārais konflikts, ko Eiropa pieredzējis kopš otrā pasaules kara beigām. Krievija 24. Februārī sāka plaša mēroga karu Ukrainā, pielietojot savu pārsvaru dažādu ieroču sistēmās un smagajās kaujas tehnikās. Tomēr Ukraina ir spējis veiksmīgi pretoties un nodarīt ievērojamus zaudējumus uzbrucējiem. Šorīt mēs uz sarunu esam aicinājuši zemessardes 1. Rīgas brigādes komandieri pulkvedi Kasparu Pudānu. Labrīt! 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 Karam Ukrainā rit 16. Diena šobrīd. Ja mēs šo laiku sadalītu kādos posmos, kāda fāze karam ir šobrīd? Grūti pateikt, kāda bija Krievijas sākotnējie plāni un kara fāzes sadalījums, bet es teiktu, ka joprojām viņi varētu būt pat tikai pirmajā fāzē. Joprojām mēģina sasniegt, ielenkt pilsētas un panākt savus mērķus, kad padodās Ukrainas armija. Un pazūd arī Ukrainas valdība. Tas, ko mēs redzam pēdējās nedēļas laikā, tad daudz arī nav bijuši viņa sasniegumi. Ne operacionāli mērķi sasniegt, ne arī kāda taktiskā virzība jaunas teritorijas arī nav gluži daudz iekarotas. Ir atsevišķi punkti, kur viņi ir pavirzījušies, varbūt uz priekšu, gūši mazus panākumus, bet lielākoties tiešām viņi ir apstājušies. Tas varētu liecināt par to, ka pēdējā nedēļa laikā ir bijis nepieciešams pārskatīt plānus. To jau mēs runājām arī iepriekš, kad visticamāk sākotnējie plāni bija savādāk, gan termiņos, gan mērķos, ko sasniegt. Plānus pārskatīt, iespējams pat nomainīt kaut kādu atsevišķu vienību vadību. Arī tas ir tipiski, ko viņi būtu darījuši, neafišējot, bet noteikti tā tiek mainīt, pārskatot. Un šobrīd gan mēs varam redzēt, ka ir kaut kādas informācijas par to, ka notiek spēku reorganizācija, pārapgāde. Liela problēma viņiem bija, protams, nodrošināt savu tehniku ar degvielu. Tad tas ir jautājums, kas izskatās šobrīd tiek risināts, kā piegādāt vai nu pārņemt degvielu, tas, kas ir atrodams Ukrainā, vai pat piegādāt lauka apstākļos ar kādiem lauku vadiem degvielas plūsmu no Baltkrievijas un Krievijas. Tas liecina par to, ka iespējams nākamā fāze var sekot, bet šobrīd gan es neteiktu, ka tā nākamā fāze daudz var atšķirties, jo tie mērķi būs tie paši. To, ko mēs redzam, to, ko ziņo mūsu ukraiņu kolēģi. Mērķis būs tas pats, joprojām turpināt noturēties un paplašināties Ukrainas austrumos, tātad Doņeckas, Luhanskas apgabalos, kur viņiem neizdodas, jo viņiem lielākais Ukrainas pārspēks atrodas tur. Un turpināt ieņemt vai pagaidām gan izskatās tikai aplenkt galvenās pilsētas – Harkivu, Kīvu. Par to, vai viņi mēģinās viņus ieņemt pilsētā, tas būtu, protams, ļoti liela apņemšanās un diezgan pašnāvniecisks arī Krievijas pusē mēģinājums iekarot. Jo cīņas ielās ir jau pavisam cits stāsts, vai ne? Tieši tā, jo neizskatās, ka viņi būtu sasnieguši tos priekšnosacījumus, kas būtu jāsasniedz, lai varētu iet pilsētās. Ko viņi bija gaidījuši gan ar savu bombardēšanu un ar raķešu triecieniem, ka pilsētas padosies, cilvēki evakuēsies. Tas šobrīd notiek, bet īstenībā izskatās priekšnosacījumi nav. Jūsu rīcībā esošā informācija liecina, ka Ukrainai vēl gana grūts laiks ļoti iespējams stāv priekšā, bet ja mēs skatāmies uz to, kā cīnās Ukraina no tās informācijas, protams, kas ir pieejama, gan par bruņojumu, par ieročiem, cik šobrīd jaudīga un spējīga ir Ukrainas armija, kā jūs teiktu? Spējīga līdzīgi kā iepriekšējās reizes, arī vēl pēdējās dienas mēs redzam, ka spējīgi tur cīnīties uz sauszemē pretinieku bruņu tehniku ar karavīriem, kur spējas trūkst, protams, ir cīnīties pret viņu raķešu un gaisa triecieniem. Un tas viņus arī visvairāk nomāca. Ja viņi uz zemes pilsētās spēj to darīt, pretestību panākt, protams, arī tur mēs nezinām precīzi, cik daudz ir vēl nepieciešamie bruņojumi un vai tie drīzumā neapsīkst, jo arī viņiem turpmākās piegādes, protams, tiek nodrošinātas, bet arī izplatīt tālāk, lai tās nonāktu līdz pašām vienībām frontes pirmajās vietās. Tas, protams, viņiem ir izaicinājums, ņemot vērā, ka gaisa pārsvars nav pilnīgs, bet tomēr gaisā ir redzami apdraudējumi no Krievijas puses, tāda pārapgāde arī Ukrainas pusē bruņotajiem spēkiem ir sarežģīta. Jā, nu loģistikas jautājumi noteikti ir sarežģīti gan vienai, gan otrai pusē. Abām pusēm tas ir izaicinājums, bet kā teicu, mēs varam redzēt, ka šobrīd Krievija mēģina reorganizēties un šo jautājumu atrisināt, bet šās
izstieptās apgādes līnijas, īpaši, ja viņi turpinās tālākus uzbrukumus, radīs atkal tās pašas problēmas, kas bija pirmajās uzbrukuma dienās. Mēs tīmeklī redzam fotogrāfijas, kur Krievijas šīs te kara automašīnas iestrēgušas ar nolaistām riepām, vairs nefunkcionāls, nespējīgs kustēties. Katrā ziņā tas iespējas, kas rodas par Krievijas armiju, nu, ka spozma ir pazaudēta galīgi, un šobrīd vairāk tā kā iespējams uz masu ņem, kā saka, vienkārši. Varētu piekrist, ka daudz apstākļi ir darbojušies pret viņiem, vairāk faktori. Arī jūs minētais laika apstākļu faktors ir viens no tiem, kāpēc viņi nevar pildīt atbilstoši tam, kā mēs redzam viņu mācībās – izvēršanos un manevrēšanu un tamlīdzīgi. Otrs faktors – bieži izskatās, ka tehnika, kas tiek izmantota, ir bijis nelietota kādu laiku. Tāpat riteņtehnika ir stāvējis, tāpēc viņiem arī plīst riepas, mēģinot izbraukt, nobraukt no ceļa. No stāvēšanas nelietošanas tas arī var sākt parādīties šādi defekti. Un tik ātri viņi arī nespēja, nebija paredzējuši, kā viņu atjaunot un darbināt. Papildus faktors arī, protams, ir informatīvais vai morālais, jo arī to ziņo mūsu ukraiņu kolēģi un arī sabiedrotie, kad arī morāli Krievijas karaspēkā zūd, redzot, kāda ir viņa tehnikas zaudējumi, jo viņi balstījās diezgan uz to, ka mēs ar tehniku esam pārāki pasargāt droši. Tikko viņi zaudē tehniku, tā arī viņa drosme arī zūd. Jā, bet nu, runājot tieši par šīm tehniskā nodrošinājuma pusi, izskanēs arī ziņās, ka Krievija iespējams ir izmantojusi šīs te aizliegtās termo, es pat nezinu, kā īsti latviski to pareizi pateikt, raķetes, kas ir ļoti, ļoti iznīcinošas, kuras patiesībā izmantot pret civiliedzīvotājiem, kur ir pilsētās, ir aizliegts. Tas ir termobāriskās vai vakumbumbas, kas būtu pagaidām manā rīcībā nav informācijas apstiprināts, ka tādas tiešām būtu izmantotas, bet ir redzēt šī tehnika, kas tika izvērsta, un parasti varbūt viņi tādas bumbas tiek izmantotas drīzāk pēc ķīmiskiem uzbrukumiem, lai vienkārši izdedzinātu zemi un radītu šo iespēju attīrīt viņu no ķīmiskiem uzbrukumiem. Bet skatoties, ka šīs vienības tiek pievilktas vairāk uz priekšu, tad nevar izslēgt, kad cīņās tieši pilsētās, kur tātad, lai iekļūtu pāri aizsienām pagrabos iekšā, tad var novest līdz šim arī šīs spekulācijas, kas šobrīd vai diskusijas par to, vai arī ķīmiskie ieroči varētu tik pielietot. Nu, tad tas ir līdzeklis, līdz kam var nonākt arī lēmumā par to, kā cīnīties pilsētās un apdzīvotā vietā, lai izspiestu ārā šos pretošanos no apdzīvotām vietām. Jā, iespējams, agresors savu spozmi pārvērtējis, iespējams, nav gatavojies ar tik lielu Ukrainas pretestību, vai var apmēram prognozēt, paredzēt, kas mainīsies vai un kas mainīsies turpmākajā kara taktikā? Grūti man būtu prognozēt. Es paredzu, kā es teicu, tagad pēc iespējams šī klusuma mirkļa vai tāda neaktīvas attīstības fāzes šais nākamajās dienās varētu notikt tas, ka turpināsies turpmāks uzbrukums Kijevai. Mēs redzam šorīt ziņās par to, ka šie spēki, kas bija sakoncentrēti pie Kijevas ziemeļos, ir sākuši izvērsties un turpinās iespējams turpmāko aplenkšanu. Bet es neparedzēšu, vai viņi būs spējīgi ātri sasniegt. Mans tomēr vērtējums tas ātri tāpat viņiem neizsniegt.